Kompas! No labās! No labās! 314. Jēkabpils jaunsargu vienību var raksturot kā vienu no aktīvākajām valstī. Jaunieši regulāri piedalās valsts svētku, kā arī dažādos atceres pasākumos gan Jēkabpils apkārtnē, gan Rīgā. Bet ikdienā viņus var sastapt vai nu teorētiskajās vai praktiskajās nodarbībās. Vienībā pašlaik ir 110 jaunsargi, un instruktors Normunds Pastars atzīst, jauniešu interese par jaunsardzi ar gadiem pieaug. Es domāju, ka viņa palielinās, jo jauniešus jau vienmēr ir interesējušas tādas lietas kaut kādas, ko varētu papildus darīt. Vai nu izdzīvošanas elementi, varbūt viņam noder, piemēram, mežā, ja viņam tur kas jādara, ja viņš ir pazūd. Nu, lai viņš sevi kaut kā saudzētu, vai varbūt viņš izglābtu kādu tur blakus esošo, jo viņš tur zinātu, kā uguni iekurt, varbūt viņš nezinātu vai kristu panikā. Un tam līdzīgi, ja viņam ir pielietojis kādas zināšanas, līdz ar to viņš ir drošāks dažādās ekstremālās situācijās. Militārajās mācībās brīvā dabā lieti noder paintballa spēle, spēlējot sākumā ar nepielādātiem paintballa ieročiem, pēc tam jau ar munīciju, ar krāsām pildītām bumbiņām, jaunieši apgūst izlūkošanu, kaujas pozīciju, izvēli un izveidošanu mežā, sakaru uzturēšanu, šaušanu un citas darbības. Jaunsargos var apgūt daudzas iemaņas, kas var noderēt tālākajā dzīvē, un jaunieši stāsta, tas arī bijis viens no iemesliem, kādēļ viņi izvēlējušies iestāties jaunsardzē. Man draugs gāja jaunsardzē. Viņš teica, baigi forši, un tā es izdomāju, labi, arī aiziešu. Un man tā baigi ļoti iepatikās, ar man tas draugs jau viņam apnika, viņš ir aizgājis. Nodarbības interesantas, mēs tur mācāmies jau ieročus, mēs tur jau valkam virves vēl. Ar turismu nodarbojamies ļoti daudz, paintball arī varam uzspēlēt. Mēs ar topogrāfiju iemācāmies karti pareizi nolasīt, attāluma noteikšana, ar kompasu darboties, tad arī AK4 jaucam. Trieciņu šauteni, tad arī ar turismu elementus visādus, mezglus. Laikam pamudināja tas, kad bija tāda interese par militārismu tieši, un kaut kā tā es skatījos, ka tur salā tajā mūsu vienībā bija arī jau tādi lielāki pusaudži, tā kā, kuri arī tur kādreiz bija uniformās pa skolas taigā, un tur nu jā, dažādas lietas darīja, tā kā, jā, kaut kā tā. Tomēr jaunsardzē iegūst daudz vairāk par lepnumu, kas rodas nesājot formu vai turot valsts karogu svinīgos pasākumos. Šeit jauniešiem rodas padziļināta interese par Latvijas vēsturi, pieaug patriotisms un vēlme aizstāvēt savu valsti. Pirms jaunsargiem domāju pabeigt skolu un tad braukt uz ārzemēm. Bet nu, tagad, kā iesājies jaunsargos, tā reiz arī tās domas mainījušās ir. Jo jaunsargos jau arī ir cita disciplīna, un tur vairāk jau ir par, stāsts par vēsturi, par disciplīnu un patriotismus visāds. Ko priekš tevis nozīmē patriotismus? Priekš manim nozīmē tevzemes aizsargāšanu un kalpot Latvijai. Vai esi gatavs Latviju aizsargāt vajadzības gadījumā? Nu, ja būs tā x stunda, tad jā, ņemšu ar ierots rokā un aizstāvēšu savu tevzemi. Kādas ir tavas domas par nākotni un ko tu vēlies nākotnē darīt? Es tā kā gribētu saistīt ar armiju savu dzīvi, tikas profesionālo dienestu tā kā iet. Esi gatavs aizstāvēt Latviju vajadzības gadījumā? Jā, protams. Jaunsargu vidū grūti atrast tādus, kuri nopietni apsvērtu domu braukt prom no Latvijas. Kā ir ar domām par ārzemēm? Ir tādas bijušas, ka nākotnē varētu braukt prom no Latvijas? Nē, es it kā gribēju iet šķiet uz gaisa spēkiem, bet tā man pateica, ka, nu, piemēram, ja es aiziešu uz gaisa spēkiem, man nesanāks Latvijā strādāt. Tad es tagad pārdomāju, es domāju kaut ko citur tagad. Ir jau konkrētākas domas? Kur... Nē, varbūt uz robežas. Ja es aizbraktu, protams, man pietruktu ģimene, draugi, valoda, ēdieni, piemēram, rūpmaize, biespienas sieriņi, viss. Visas šīs lietas, kas, nu, kas citās valstīs nav. Ja es nebūtu Latvijā, tad man noteikti pietrūktu visvairāk tās sajūtas. Nu, teiksim, es esmu bijis nu, vairāk kārt kaut kur ārzemēs, un tur, teiksim, kaut vai tikai uz 5 dienām, bet, nu, kad tu esi projām, tev pirmajās 2 dienās jau tāda sajūta, nu, kaut kā pietrūkst. Vienkārši nav kaut kā, nu, nav viss kā vajag, un tad, kad tu atbrauc mājās, tu jūties, nu, tā kā mājās. Jaunsargu instruktors Normunds Pastars iegulda lielu darbu, lai jauniešos rosinātu interese par Latvijas vēsturi un stiprinātu viņos patriotisma jūtas. Mēs mēģinu vēsturi parādīt nu, no praktiskās puses. Piemēram,
91. Gada barikādas, lai stāstītu. Tad mēs braucam 13. Janvārī uz Rīgu, un tad viņi var sarunāties, klausīties no acu lieciniekiem, stāvēt pie ugunskura, tā kā tas bija 91. Gadā. Un līdz ar to arī tur tā vēsture savādāk uzturās. Tur, ja mēs runājam par Pirmā pasaules karu un par Jēkabpils apkārtni, tad, ja mēs aizējam uz to vietu, kur ir ierakumi, kur ir Pirmā pasaules kara bunkuri, tad viņš pienāk pie bunkura, tur patausta tās sienas, betona, tur varbūt loda iekšā var sataustīt. Tas uzreiz tur savādāk vēsturi tur vērtē. Par to, ka Jēkabpils jaunsargi interesējas par vēsturi, liecina arī lielais radošo darbu skaits, kas ik gadu tiek iesniegts konkursā Latviešu karavīras laikmetu grīžos, kurā jaunieši aicināti iedziļināties latviešu karavīra ikdienā. Jaunsargu instruktors Normunds Pastars atzīst, kamēr vien būs jaunieši, kuri darbosies jaunsardzē, tikmēr par Latvijas nākotni nebūs jāuztraucas. Sandra Pēgļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidustaugavas televīzija.